Re, viss ēters ir te! Esam vēl vienu soli tuvāk beztermiņa streikam. Tāpēc tikšanās ar Izglītības un zinātnes ministri šodien sacīja Izglītības darbinieku arotbiedrības vadītāja Inga Vanaga. Ministras piedāvātie kompromisi arotbiedrību neapmierina un tālākas sarunas ieplānotas nākamnedēļ. Ja arī tad kompromisus nepanāks, atpakaļceļa vairs nebūs un streiks sāksies kā plānots 19. septembrī. Stāsta Vita Anstrate. Pedagogi ir gatavi kompromisiem, bet vispirms vēlas uzzināt, kādi risinājumi ir padomā izglītības politikas veidotājiem. Šodien notika pirmā izlīgšanas saruna starp arotbiedrību un ministri, un tā ilga aptuveni stundu. No savas puses ministra piekrītot, ka slodzes jāsabalansē ātrāk nekā sākotnēji piedāvāts līdz 2028. Gadam, un tas nozīmētu vērā ņemamus papildu izdevumus pašvaldībām. Tāpat valdība varot sagatavot tehnisko budžetu arī attiecībā uz pedagogu algām, bet to nākamā valdība varēšot pārskatīt. Mūsuprāt, nebūtu pareizs solis apņemties priekšvēlēšanu laikā solījumus, kuriem nav fiskāla seguma, bet, protams, ka līdz nākamajai tikšanās reizei, kas būs 5. Septembrī pulkstens 16, tad arī es turpināšu sarunas ar Finanšu ministriju, ar iespējams arī ar premjeru, lai saprastu, kur mēs varam pakāpties. Vaicāta vai ir apmierināta ar šīs dienas sarunām, arotbiedrības vadītāji atbild, ka nav. Jāsaka, nu, solis tuvāk reālajiem streikam pēc šodienas sarunām. Ja? Un šie kompromisi, mēs runājam, ka kompromisiem arī ir jābūt samērīgiem. Vēl šī skaidrība par ministrijas nostāju nebija šodien. Ja? Ja kompromisus arī nākamnedēļ abas puses nepanāks, streiks notiks. Vita Anstrate, Egars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.